Re, viss ēters ir te! Pamata un vidējo izglītību Latvijā apgūst vairāk nekā 2600 ukraiņu, kuriem šajā semestrī mācības bija jāapgūst latviešu valodā. Lai audzēkņi varētu iekļauties, vasarā izglītības pārvaldes organizēja latviešu valodas mācības, taču tagad, kad mācību pusgads beidzas un jāizliekāt zīmes, skolās atzīst, tas bijis sarežģīti. Pirms sākās šis mācību gads, izglītības iestādes par ukraiņu bērnu iekļaušanu latviešu plūsmā izteicās cerīgi, taču realitāte esot cita. Tas ir prasījis daudz darba, papildus uzdevumus, individuālo laiku, lai nonāktu līdz tam, kur mēs esam šobrīd. Šobrīd mēs varēsim izlikt vērtējumus mūsu ukraiņu bērniem, bet nu, tas noteikti ir pateicoties mūsu pedagogiem. Augusta mēnesī veidojām šīs te nometnes, kurās piedalījās gan bērni no latviešu ģimenēm un piedalījās šie izglītojumi no ukraiņu ģimenēm. Tas bija ļoti labs atbalsts mācību sākumam, tomēr nepietiekams. Latvijas pašvaldības savienībā norāda, pirmais mācība pusgads parādīja, ka nebija pareizi ukraiņu bērniem uzsākt mācības pilnā apjomā latviešu valodā. Lai turpmāk mācības būtu pilnvērtīgas, Savienība vērsusies Izglītības un zinātnes ministrijā, jo pēc tās ieskatiem pirms izglītības iegūšanas skolā būtu jābūt adaptācijas laikam, kurā apgūst valodu. Mazākiem bērniem varbūt tas var būt īsāks periods, un viņiem noteikti arī jāapmeklē šīs te pirmsskola un tam jānotiek adaptācija. Pakāpeniski arī apgūstot valodu ir kursi, jā, bet vecākām klasēm tas varētu būt no dažiem mēnešiem līdz pat gadam. Arī ministrijā ukraiņu skolā un izglītošanā latviešu plūsmā saskata problēmas, taču šobrīd šī jautājuma sakārtošanai esot izveidota darba grupa. Varbūt tas ir adaptācijas laiks pirmajos mēnešos, varbūt ilgāku laiku, bet vienlaikus mums ir jādomā par pedagogiem, kuri to var veikt, un mums ir ļoti jāsabalansē, jāsaplāno. Valmieras sākumskolā, kur mācās aptuveni 20 ukraiņi, piebilst, ka latviešu valodas zināšanas ietekmējuši arī audzēkņu liecības. Izliekot atzīmes, pret visiem skolēniem jābūt vienādām prasībām. 4-5-6 tas ir grūtāk, jo, kā jūs saprotat, arī prasības ir augstākas, valodas sarežģītības līmenis ir augstāks, līdz ar to arī tas svērtējums bieži vien ir zems. Jā, par to apgūto, jo mums viņa jāvērtē ir mūsu sistēmas ietveros. Tikmēr izglītības iestādēs Jelgavā, kur mācās aptuveni 130 ukraiņi, ar to nesot bijuši grūtības, jo izveidota individuālo sasniegumu karte. Šobrīd ļoti labu atbalstu sniedz valsts izglītības satura centrs, kurš ir izstrādājis šo sasniegumu karti. Mēs pēc viņas arī strādājam, un mūsu bērni no Ukrainas saņems tātad šo liecību, kurai pielikums ir šie te sasniedzamie rezultāti. Un mēs esam vienojušies, ka pēc pirmajā semestrī neejam to ceļu, kad tiek izlikti šie vērtējumi tajos priekšmetos, kur mēs nevaram viņus izlikt. Izglītības pārvaldē vēl piebilst, ka ukraiņu skolēnu iekļaušanu latviešu plūsmā sekmē arī bērnu iesaistīšanās interešu izglītībā. Divās lielākajās skolās pilsētā strādā arī 6 ukraiņu skolotājas, kuras pēc stundām palīdz apgūt mācību vielu. Santa Adamson, Mārtiņš Jakobsons, Vidzemes televīzija.